Hey! Vēl dārā! Kā pārpeldēt pārtu, Līta? Nē, nu pateicis. Man ir arī pateicis. Tur jau es... Nē, nē, iecepnījās. Nu, viņš pretī tu lītās malu. Bet tolks ir pretī. Nu, ko es varu, ka cilvēkā? Es te ko? Kā pār? Ты снимаешь. Thank you.
Давай, держись, держись, порядок. Давай.